Re, viss ēters ir te! Un šovakar arī sēru vēsts. 79 gadu vecumā šodien stājusi pukstēt aktrises Svetlanas Bless sirds. Viņas smeldzīgās, bet vienmēr smieklu uguntiņu pilnās acis paliks atmiņā daudziem teātra mīļiem. Pat pēc daudziem gadiem Nacionālā teātra apmeklētāji un Latvijas televīzijas skatītāji ar smaidu atceras leģendāro Žurku Korneliju, kurai vienmēr bija kāds ass un ironisks komentārs par valstī notiekošo. Pēdējos gados Svetlana Bless dzīvoja Vidzemē un strādāja Valmieras drāmas teātrī, spēlēja arī kopā ar savu meitu aktrisi Ievu Puķi. Es tu gāju pēc šampaniešu, ja? Tu piebēdi! Kādu valnu pēc man būtu jāpievar? Tikai vājprātīgais lieto klofelīnu mājās lielos daudzumos. Un tad arī tikai pašu vajadzībām. Tu nejos lietas! Ne jau es viņu nomušīju, bet tu... Es konstatēju, kā es tveru savas meitas spēli, ja? Ka viņa to visu... Viņa ir dzelžaina loģika. Jebkurā loma dzelžaina loģika, kuras man nav. Es spēlēju tikai ar šito. Jo man nav ne šita, ne citur ar ne. Tikai šita vēl. Mammai, ka bija laiks, kad viņa, ja viņai bija laiks, ja viņai nebija tajā laikā Žurka vai kaut kāds vēl izrādes nacionālajā gāja. Nu, labi, ja. Un tad viņa atbrauca jau uz kādu ģenerālu mēģinājumu paskatīties. Pateica, ka ir virziens pareizs un ka tā es varu darīt. Un tad mani, un tam man pirms izrādes ir, pirms izrādes bija tāda drošības sajūta. Vairāk, jā. Ne? Tas ir milzīgs plus, ja tev ģimenē ir cilvēks, kam tu vari profesionālas lietas paprasīt. Svetlana Bless dzimusi Omskas apgabalā Krievijā, bet aktrises darbu sāka 1969. Gadā Valmierā. Daudzus gadus piederējusi Nacionālā teātra kolektīvam, viņa bija izcila komiskās un rakstura lomās, lieliski arī dramatiskos tēlos. Filmējusies vairākās filmās un saņēmusi Spēlmaņu nakts speciālu balvu par nopelniem politiskās kultūras laukā.